Austošo sauli varēs redzēt pārsvarā tikai Latvijas austrumos, kur debesis skaidrojas, citviet ir apmācies, un šorīt austrumos arī vēsākais laiks temperatūra ap 4-6 gradiem, bet pārējā Latvijā silts rīts 7-12 grādi, un salnu šorīt nekur Latvijā nav, arī vējš pastiprinājies, tādēļ migla neveidojas. Dienas gaitā no rietumiem Latvijas šērsos nokrišņu zonu priekšpusdienā Kurzemē, vēlāk arī valsts centrālajā daļā vakarpusē Vidzemes austrumos arī dzen gaidāms lietus. Un dienvidu austrumu vējš turpinās pastiprināties brāzmās 10-15 metru sekundē, bet Rīgas līča piekrastē Kurzemē brāzmas būs līdz 16-19 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra pēcpusdienā būs no 10-12 gradiem Vidzemē daudzviet un Latgales ziemeļos līdz pat 15-17 gradiem valsts dienvidu daļā. Rīgā arī diena pārsvarā apmākusies, priekšpusdiena vēl bez nokrišņiem, bet no aptuveni pusdienu laika ik pa brīdim uznāks lietus, arī brāzmaināks dienvidu austrumu vējš līdz 14 metriem sekundē un temperatūra pēcpusdienā sasniegs 14-15 grādus. Nākamās dienas Latvijā joprojām siltas, īpaši rītdiena. Nakamnakt daudzviet Latvijas austrumos līs un temperatūra nebūs zemāk par 9-14 gradiem, bet diena paies bez nokrišņiem, spīdēs saule, lai arī jūtams dienvidu vējš, tomēr laiks būs ļoti silts, temperatūra no 15 gradiem Ziemeļvidzemē līdz 19-20 gradiem valsts dienvidos un prognozes rāda, ka 20 grādu atzīme visticamāk tiks sasniegta vietām Sēlijā un Latgalē. Piektdienas nakts arī ļoti silta, minimālā temperatūra 10-15 grādi, bet daudzviet atkal parādīsies lietus. Dienā ar rietumu vējiem pie mums sāks ieplūst vēsāks gaiss, tādēļ temperatūra daudz neatšķirsies no nakts 11-15 grādi.